Re! Viss ēters ir te! Ar sarežģījumiem saskaras jaunais pedagogu atalgojuma modelis, ko piedāvājusi Izglītības un zinātnes ministrija. Šonadēļ koalīcijas sanāksmē nolemts uz nedēļu atlikt tā skatīšanu valdībā, lai uzklausītu nozares arotbiedrības redzējumu. Pedagogu arotbiedrība ir prasījusi jaunu atalgojumu modeli nevirzīt tālāk bez saskaņojuma ar partneriem, jo tas nerisinot jautājumu par skolotāju darba slodzi. Esošajā redakcijā ministrijas piedāvājumu neatbalsta arī Latvijas izglītības vadītāju asociācija, un ar tās vadītāju Rudolfu Kalvānu mēs šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt visi, kas jau pamodušies un mūs skatās. Jā, savukārt mēs iesākt gribētu par mācībām, kas saistīts arī ar šābām ar to, kas esat Siguldas valsts gimnāzijas direktors un, protams, arī Līva valdes priekšsēdētājs. Pēc brīvlaika tas ir aizvadīts vienu nedēļu mazākajām klasēm, kā jau zinām, klātienē, bet vecākām klasēm attālināti. Kāda situācija ir skolās, organizatoriski vai epidemioloģiski, kas jums zināms? Tātad šobrīd direktori ļoti aktīvi strādā, lai sagatavotos tam cēlienam, kas būs pēc 14. novembra. Tātad lielajās skolās, tā ir, kā saka, lauvas tiesa skolēnu, kuri atgriezīsies klātienē, un vakar pavisam jau dienas beigās esam saņēmuši jauno ministrijas piedāvājumu attiecībā uz abu divu normatīvu aktu, tātad šī te ārkārtas situācijas rīkojuma un 662. 662. Tātad ministru kabineta noteikumu grozījumu projektu, tātad mēs mēģināsim kalibrēt un sagatavoties vēl efektīvāk šim procesam. Mēs vērtēsim šo te piedāvājumu kopā ar partneriem un pieņemu, ka šodien vai pirmdien tiksimies jau attālinātā sanāksmē, lai tad spriestu, ko varam, nu, kā saka, uzlabot šī procesa organizācijai. Tiem, kas šobrīd jau ir klātienē, no skolēnu puses process norit pietiekami labi. Vislielākās, protams, galvas sāpes izaicinājums sagādā tieši, nu, kā saka, personāla menedžments. Skolotājs slimo arī ne tikai ar šo Covid vīrusu, bet arī ar citām rudenim turīgām kaitēm. Ir arī joprojām pastāvoša, protams, problēma attiecībā uz kolēģiem, kuri nevēlas vakcinēties. Jau kolēģi ir dīkstāvē, ir kolēģi, kas ir izbeiguši darba tiesiskās attiecības, un līdz ar to veidojas ne tikai šis te paralēlās attālinātās un klātienes plūsmas, bet vēl arī personāla trūkums, kas mijas ar ēdināšanas menedžmentu skolā. Cik akūts ir? Es gribētu tomēr precizēt šo jautājumu. Cik akūts ir šis trūkums, ņemot vērā, jūs pieminējāt, gan dīkstāvi jau tagad, gan arī aiziešana prom, acīm redzot no darba. Kur, kādos, nezinu, vai par mācību priekšmetiem vai par reģioniem varētu dalīt, ir parādījušies varbūt tādi signāli, ka nu, kaut kāda ielāpa ir vajadzīga? Un varbūt arī varat konkrēti iezīmēt, cik tad ir to pedagogu, kas ir devušies dīkstāvē, nevēloties vakcinēties, un cik ir pārtraukuši darba attiecības? Tātad pirmkārt jāsaka, ka mēs vadītāji viennozīmīgi esam ļoti gandarīti par atbildīgu un tādu konstruktīvu vakardienas saimas lēmumu, koalīcijas lēmumu, jāsaka tā precīzāk, jo beidzot tiks izbeigta šī te neauglīgā diskusija un demagoģija attiecībā par to, kas notiek pēc 14. novembra. Jāsaka tā, ka līdz šim lēmumam mūsu vadītājus arī dažādā veidā morāli un juridiski mēģināja ietekmēt un arī vērsties pret mums nu, visādiem līdzekļiem šie ņēmēji darbinieki, kuri uzskata, ka tiesiskās normas nav jāpilda. Tā kā mēs esam ļoti gandrīti un es esmu pārliecināts, ka tas beidzot arī pavilks varbūt nedaudz šo skaitu un mainīs šo īpatsvaru, jo vēl daži svārstīgie izlēms par labu vakcinācijai. Esošā situācija joprojām katrā skolā ir aptuveni tāda, ka plus mīnus 2-3 kolēģi, šur tur vairāk, šur tur arī nulle,
ir joprojām nevakcinēti bez sadarbspējīgiem sertifikātiem un rada ļoti lielas galvassāpes direktoriem, it sevišķi tātad sākumskolas periodā, ja posmā, kur, kā zināms, skolotājs ir gan audzinātājs, gan principā gandrīz visu mācību priekšmetu skolotājs. Īpašas tendences pa mācību jomā nevar nosaukt faktiski pa visu spektru, perimetru, sports, dizains, māksla, dabas zinātnes, valodas, te nevienu nevar izcelt. Nu, skaidrs, mēs tiešām arī ceram, ka tie, kas vēl šaubīgi, tad pieņems to lēmumu un arī rīkosies pēc iespējas ātrāk, dosies un saņems savu vakcīnu pret COVID-19. Bet būtisks jautājums, protams, ir skolotāju atalgojuma modelis nākamajam gadam, un jūs vadītā asociācija neatbalsta pedagogu jauno mērķu dotāciju pārdales modeli. Kas ir tās būtiskākās problēmas, kas ir steidzami jārisina? Tātad pirmkārt, šī modeļa, jāsāk ar pašu varbūt galveno, ka šī modeļa aprēķini konkrēti izmodelēti, ja jau tas ir modelis, tad izmodelēti piemēri konkrētai pašvaldībai vai pašvaldībām, konkrētām iestādēm, sociālajiem partneriem netika demonstrēti nekādā veidā. Tas nozīmē, ka mēs redzējām tikai konceptuālus pieturas punktus, tādus stūrakmeņus, bet neko konkrētāku. Tajā brīdī, kad dažas pašvaldības, daži iestāžu vadītāji iepazinās jau ar konkrētiem aprēķiniem, bija zināmi nepatīkami pārsteigumi, es tā varētu teikt tā diplomātiski. Tas ir viens. Otrs, mēs nepiekrītam tam apjomam un veidam, kā tiek plānots aprēķināt arī direktoru finansējumu proporciju no dotācijas apjoma. Mēs iebildām arī kategoriski pret Rīgai pazeminātu, diferencētu mērķu dotācijas koeficientu atšķirībā no citām valsts pilsētām. Ja, tad turpinot atkal diskriminēt kaut kādu neizprotam iemeslu dēļ Rīgas pilsētas iestādes. Un mums, protams, bija arī iebildumi pret šīm te administrācijas un atbalsta personāla kvotām, cik procenti administrācija, cik procenti atbalstam, ja, atkal kaut kādā veidā bežojot izglītības iestādes vadītāju. Un es šeit varu teikt, ka ziņojumā bija uzsvērts, ka ministrija vēlas stiprināt direktora institūciju. Tajā pat laikā viss manis nosauktais un piedāvājums kopumā nerada iespaidu pa to, ka tieši tiek stiprināts, bet tieši otrādi tiek ierobežots minētās institūcijas darbības. Jā, mēs sekosim līdz, kā tad norisināsies solītās sarunas ar sociālajiem partneriem, un, protams, par to arī ziņosim, tikko būs kādi jaunumi. Paldies par sarunu šeit. Paldies. Paldies tik tālu Rudolfs Kalvāns, tātad pedagogu jaunais atalgojuma modelis koalīcijā, ka jau ziņojām atlikts skatīšana šeit uz nedēļu valdībā, un iespējams, ka dažādu iebildumu izklausīšanu gan no asociācijām, gan arī no arodbiedrības mudinās to pārskatīt.